Re, viss ēters ir te! Jau piekto reizi Latvijā viesojas pasaules slavenā norvēģu horeogrāfa un režisora Jū Strongrena modernā baleta kompānija. Šoreiz 27. Starptautiskā Baltijas baleta festivāla ietvaros rādot dejas izrādi Zeloftu. Tas ir patiesas emocijas uz skatuves. Cilvēciskas attiecības, un tas ir ļoti svarīgi, ja? Ko mēs ļoti bieži mēs spēlējam, bet mēs to neizjūtam. Bet šīs meitenes izjūta līdz sirdziļumiem, un tā vīrietis horeogrāfs redz sievietes būtību. Izrādē piedalās 4 dejotājas. Viņas izspēlē un izdzīvo sarežģītas sieviešu pasaules emocijas un attiecības, mīlestību un sapņus, vēlmes un apspiestos instinktus, kur vienlīdz liela nozīme ir it visam, sākot no gaismas, mūzikas, trokšņiem līdz visprecīzākajām fiziskā dejas teātra kustībām. Visam jābūt saskaņā un vienotā kompozīcijā. Izrāde stāsta par dzīves lielajām emocijām un svarīgajām lietām – mīlestību, atraidījumu, nodevību, atriebību, zaudējumu – visas emocijas, kuras mēs mēdzam paslaucīt zem tepiķa. Jū labi padodas radīt savu īpašo kosmosu. Viņam ir vajadzīgas noteiktas krāsas, scenogrāfija, kurā darbojas noteikti tēli. Viņam izdodas to visu savienot. Skatītāju vidū sastopam gan startautiskā laikmetīgās dejas festivāla laiks dejo direktori Olgu Žitluhinu, gan arī Rīgas fotogrāfijas bienāles vadītāju Ingu Brūveri. Es kā vizuāls mākslinieks esmu pārstāvs, kad tas, kas man ļoti patīk, tā miedarbība starp, teiksim, to kustību, gaismu, ļoti liela nozīme ir gaismai, arī tā krāsa. Arī tā skaņa, jo skaņa arī pārklāsta, nav tikai mūzika, bet ir arī to papēžu skaņa, arī balsis. Minimalistiskiem, teiksim, tiem paņēmieniem mums tiek pasniegt tāda attēlu sērija. Nu, man ļoti patīk. Svarīgi, kāda valoda viņa runa, bet viss ir tik skaidrs. No vienas puses tik vienkārši, bet ļoti smalki un profesionāli. Tu vari atrast daudz vairāk paralēlus, asociācijas, metaforas, kas tev saista ar vispār ar kustību, ar deju, ar šodienā situāciju vai to, ko tu ieraudzēji caur gaismu, caur teatrāli, caur to tekstu, kā viņi runē. Sestdienas vakarā Jū Strongrena modernā baleta kompānija uzstāsies Preiļu novada Riebiņu kultūras namā. Festivālā kā īpašos viesus vēl gaida Portugāļa modernā baleta kompānija ar izrādi Romeo un Džuljeta. Aneta Lesīte, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.